Re, viss ēters ir te! Bet jau nākamnedēļ, 1. februārī, Latvijā sāks darboties iepakojuma depozīta sistēma. Kaut arī pie mums šī sistēma tiek ieviesta laikā, kad citas valstis jau sāk domāt par tās pilnveidošanu. Latvijas mērķi, lietojot sistēmu, nav mazāk vērienīga. Ko varam sagaidīt no šīm izmaiņām? Vairāk stāsta Patrīcija Lielnora. Ar līdšanēju atkritumu šķirošanu nepietiek. Pārāk daudz sadzīves atkritumu nonāk dabā vai nešķirot tiek izmest izgāstuvē. Tāpēc bija jāmeklē papildu risinājumi. Depozīta iepakojuma sistēma gan nav jauna ideja, taču ir pārbaudīta un efektīvi darbojas desmitiem citās valstīs. Tepat blakus mums kaimiņu valstī Lietuvā, kur depozīta sistēma tika atklāta vairāk kā 5 gadiem, ir uzrādījusi viens no labākajiem šiem rezultātiem pasaulē. Latvijā ar depozītu sistēmu cer ievērojami mazināt to atkritumu daļu, kas pašlaik nonāk izgāstuvē. Tas atskaites punkts, tas atskaites mērķis, kas ir tāds, kas mums ir jāsasniedz, 35. Gadā vien tikai 10% no sadzīves atkritumiem mēs varēsim apglabāt. Salīdzinājumam šobrīd aptuveni 60% tiek aizvesti apglabāšanai poligonos. Tiesa, viss ieplānotais ir sasniedzams tikai ar aktīvu sabiedrības līdzdalību. Un tur gan ministrs, gan Pasaules dabas fonda direktors ir viensprāts. Finansiālais faktors, jeb šo 10 centu depozīta maksa, ir galvenais dzinulis, kāpēc cilvēki ir motivēti iesaistīties. Šis finanšu nosacījums ir tas, kas virza cilvēkiem interesi, būt pēc būtības dalībniekiem šajā atkritumu šķirošanā. Kaut arī sistēma vēl tikai startēs, jau tagad tiek domāts par iespējamu sistēmas paplašināšanu nākotnē. Tas nozīmē, ka depozīta punktos varētu pieņemt arī cita veida produktu iepakojumus. Taču šādu inovatīvu ideju īstenošana Latvijā vēl ir pāragra. Patrīcija Lielnora, Māris Jurgensons, speciāli Latvijas televīzija.